Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlija 18. Nodaļā, kur sākot ar 9. Pantu tā mēs lasam. Un dažiem, kas sevi uzskatīja par taisniem, bet pārējos nicināja, Jēzus stāstīja šādu līdzību. Divi cilvēki ienāca templī Dievu lūgt. Viens bija farizejs un otrs muitnieks. Farizejs nostājies sauru plūdzi tā. Dievs, es tev pateicos, ka neesmu kā pārējie cilvēki, laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji vai arī kā šis te muitnieks. Es gavēju divreiz nedēļā un dodu desmito tiesu no visa, ko iegūstu. Bet muitnieks, attālāk stāvēdams, neuzdrošinājās pat acis pacelt uz debesīm, bet sitot sev pie krūtīm sacīja, Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Es jums saku, šis nogāja savās mājās attaisnots, bet otrs ne, jo katrs, kas pats sevi paaugstina, tiks pazemināts, bet kas sevi pazemina, tiks paaugstināts. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs lūdzam sūti savu garu pie katra no mums, ka mēs katrs varam dzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mārtiņš Luters savulaik rakstīja, ka vislielākā māksla teoloģijā un mācītāja darbā esot spēja pareizi atšķirt bauslību no evaņģēlija. Proti prast pasludināt gan Dieva taisnīgās prasības, gan arī sludināt un rādīt cilvēkiem Dieva žēlastības plašumu un dziļumu. Visa Bībele sastāvot patiesībā no šīm divām mācībām, kur tā viena ir domāta paštaisniem, sevī nocietinātiem, varētu arī kādreiz sacīt nelietīgiem cilvēkiem, kuriem ir ļoti nepieciešams kādā brīdī kārtīgi izbīties par to, kas viņu dzīvēs notiek, lai tad viņi varētu pārdomāt un mēģināt kaut ko mainīt. Bet evaņģēlijs domāts tiem, kas jau tāpat slīkst bezcerībā un izmisumā, viņiem nepieciešams mierinājums, iedrošinājums, kas ļautu dzīvot. Tāpat kā cilvēka dzīves situācijas ir dažādas, tāpat arī Dievu vārdam ir jādarbojas dažādi. Tikai tad tas ir patiešām dzīves un spēcīgs instruments cilvēka glābšanai. Un Luters uzskatīja, ka vislielākais posts rodas tad, kad abi divi šie aspekti tiek kaut kā neveiksmīgi sajaukti kopā. Nu tā, ka mēs izveidojam sludināšanu, kura beigu beigās ne līdz galam pasaka patiesību, ne arī pasludina žēlastību, tur netiek izbiedētas, nocietinātās sirdes, netiek tā īsti arī nomierinātas tās, kas ir baiļu pilnas, un sludināšana notiek kaut kur pa vidu un kļūst mazliet bezjēdzīgi, jo neizmaina un neskar nevienu, kā ūdens tā vienkārši notek garām mūsu ausīm un mūsu sirdīm. Šo lietu es pieminu tāpēc, ka pirmkārt bauslības un evaņģēlija atšķiršana gan Bībelē, gan arī mūsu dzīvē patiešām ir un paliek ļoti nozīmīgs katra kristiešu uzdevums. Bet otrāt arī tāpēc, ka šodienas mūsu pārdomu teksts ļoti labi ilustrē to, kādā nozīmē un kādā veidā Bībeles vārdi var vienlaikus būt gan pamodinoši un pat varbūt nemieru radoši no vienas puses un mierinoši un cerību dodoši no otras. Tātad vēlreiz, kas ir bauslība un kas evaņģēlijs? Redziet, formāli jau to pateikt var ļoti skaidri. Bauslība, kā jau to norāda pats vārds, ir pilnīgi visi Dieva baušļi, likumi, dažāda veida prasības, kuras mēs atrodam Bībelē. Un runa nav tikai par veco derību,
bet par jebkuru vietu. Tad, kad mēs, piemēram, dzirdam vai lasam kādu Bībeles fragmentu, un mēs sajūtam, ka tajā tiek kaut kas no mums sagaidīts, tur ir kāda pamācība vai ētisks pamudinājums, mēs esam saskārušies ar bauslību, ar to, kā lietām jābūt. Un savukārt evaņģēlijs ir vēsts par to, ka Dievs mums ir izrādījis savu žēlastību. Īpašā veidā caur to, kas sūtījis pasaulē Jēzu, un caur viņu un pateicoties viņam mums ir miers ar Dievu. Mums ir dota piedošana, mūžīgās dzīvības, apsolījums un dāvana. Tātad, ja bauslība runā par to, ko Dievs sagaida no cilvēka, tad evaņģēlijs runā par to, ko Dievs dāvina, ko Dievs dod. Un atšķirt bauslību no evaņģēlija nozīmē necensties mīkstināt Dieva prasības, piemēram, sakot, nu, ka mēs jau zinām, ka Dievs ir piedodošs un žēlīgs, un tāpēc ļauna darīšana jau nav nemaz tik liela problēma. Nu, būs jau labi, jo kaut kā jau Dievs mums piedos. Mēs redam iespaidu, ka cilvēks var darīt ļaunu un būt saskaņā ar Dievu. Un no otras puses, mēs arī esam aicināti nesaduļķot šo vēsti par Dieva žēlastību un piedošanu, ko arī kristiešiem pašiem bieži vien ir paticis darīt, ka mēs runājam par Dieva žēlastību un mīlestību, bet tomēr to daram tā, ka rodas iespējas, ka šī mīlestība nav līdz galam dota visiem, ka tā tomēr ir jānopelna, kaut kā tur jābūt pietiekami labam, un tad šī žēlastība tev būs dota. Kā jau teicu, pateikt formāli to nav pārāk sarežģīti. Daudz grūtāk ir saprast iemeslus, kāpēc Dieva vārdi darbojas šādā šķietam pretrunīgā veidā un iemācīties praksē pielietot šo nošķīrumu. Jo redzēt, kristietība daudz lielākā mērā ir zināma dzīves prasme, nekā tāda dzīves zinātne. Tās ir līdzīgas un tomēr mazliet atšķirīgas lietas. Proti, būt Kristus māceklim nozīmē netik daudz zināt visas pareizās atbildes, jo tās var gudri cilvēki reiz par visām reizēm noformulēt, uzrakstīt, piemēram, kādā grāmatā, un tad mēs varētu sacīt, nu mēs tam visam piekrītam, un mums nav īsti vairs jāpūlās kaut ko līdz domāt. Bet kristietim būt nozīmē prast, ļoti praktiskā veidā prast mācēt, dzīvot saskaņā ar šo Kristus garu, Kristus ceļu. Visa sāls ir tieši šajā pielietojumā, kur tu nevis piekrīti kādiem lieliem lozungiem un citu cilvēku sniegtām atbildēm, bet kur tu mācies. Un pie šīs prasmes apgūšanas vienmēr piederās arī tas, ka tev neizdodas, tu krīti un atkal celies un mēģini vēlreiz un atkal kļūdies. Un tā pamazām cilvēks sāk izjust kaut kādu iekšēju līdzsvaru, kur es mācos iet pa šo Kristus rādīto ceļu. Cilvēks vispār var sacīt, ka viņš zina Bībeles mācību tikai tad, ja viņš prot to pielietot savā dzīvē. Kamēr tu to neproti pielietot, tu īsti arī nezini, kas tas ir. Jo svarīgs ir gars, šī praktiskā attieksme un attiecība veids cilvēku starpā, netik daudz burts, kur ir šīs pareizās atbildes un morāls prasības, kurām mēs visi piekrītam, tikai tās paliek ārpus mūsu sirds un mūsu dzīves. Bet redziet, tas dziļākais iemesls, kā dēļ, mums ir svarīgi par šo visu runāt, ir tas, ka bauslības un evaņģēlija kontrasts mums parāda varbūt pašu dziļāko kristietības izpratni par Dievu. Jā, jā. Te ir jautājums par mūsu Dieva izjūtu, Dieva izpratni, Dieva pieredzi. Un šī lieta grib sacīt, ka Dievs nav kāds princips, vai kaut kāds, nu nezinu, dabas ritms un likums. Bet drīzāk Dievs ir jāuztver kā viena ļoti dzīva, ļoti aktīva realitāte.
Un ja mēs tā padomājam, tad īstenībā kaut kas dzīvs var pastāvēt tikai tur, kur nemitīgi savienojas un kustas un atkal līdzsvarojas dažādi pretpoli. Dzīvība ir process, dzīvība nekad nav statiska. Tur vienmēr ir kustība, tur vienmēr ir dažādība. Tieši tā piepildās minētais Pāvila teksts, ka burts kādreiz nokauj, bet gars dara dzīvu. Jo, redzēt, lielākās ticības briesmas ir vienpusība. Vienpusība un tāda gatavu schēmu lietošana. Tur, kur mēs pazaudējam kaut ko dzīvu, mēs nonākam pie kaut kā sastinguša. Bet viss sastingušais ar laiku izzūd no mūsu redzes loka. Vai jūs esat, piemēram, ievērojuši, kā šādas nemainīgas lietas pazūd no mūsu uztveres ļoti praktiskā veidā? Piemēram, nemitīgs monotons troksnis. Sākumā tu to dzirdi, varbūt tas pat ļoti kaitina, bet ar laiku mēs pierodam. Un vienā brīdī mēs to vairs īsti nedzirdam. Mēs vismaz par to nedomājam. Šādas vienpusīgas, vienmēr vienādas, konstantas lietas prasa, ka mēs reiz par visām reizēm tām pielāgojamies, bet tad, kad tas ir izdarīts, mēs varam par tām aizmirst. Un redzēt, ļoti daudziem cilvēkiem arī Dievs nav nekas cits kā kaut kāda tāda koncepcija, kura ir kaut kur tāda statiska, monolīta, skaidra. Un ja mēs Dievu saprotam kā šādu vienpusīgu principu, tad, protams, ar laiku viņš mūsu apziņā ir visnotaļ lieks un tukšs jēdziens. Ja saule spīd pilnīgi neatkarīgi no tā, ko es daru, tad saulē ar laiku vispār vairs nav nekādas nozīmes manu lēmumu pieņemšanā manā konkrētajā dzīvē, manās attiecībās. Līdzīgi, ja Dievs ir vienmēr apmierināts ar mani, nu vienmēr tāds saulēns, tad savā ziņā es varu mierīgi par viņu vairs nedomāt. Jo es saprotu, ka viss jau tāpat būs labi. Un īstenībā Dievam piedodiet, kaut kādā ziņā ir viena alga, ko es daru, jo viņš tikai spīd un dod savu siltumu. Jau vecās derības pravieši mācīja, ka Dievs nav šādi reducējams uz kādu principu vai spēku. Jo tad, ja mēs tā daram, tad kā reize tie lielākie ļaundari, ja tā drīkst teikt, ir pirmie, kas iemanās ar viņu vairs nerēķināties, un līdz ar to pasaulē gan daudz par Dievu tiek runāts, bet realitātē netaisnība un cietsirdība tikai vairojas. Jo ja Dievs vienmēr ir mierā ar mums, vai vēl trakāk, piemēram, Dievs vienmēr ir pret kādu citu, tad īstenībā mēs varam vairs nešaubīties, ar viņu nesarunāties, Mēs daram to, ko mēs daram, mēs varam neuztraukties. Mēs zinām, kas ir patiesība, mēs turpinam savu iesākto ceļu. Un savukārt no otras puses, ja, piemēram, Dievs ir visu laiku nemierā ar to, kādu mēs esam, tad sākumā tas liekas briesmīgi, bet beigās tu pierodi. Nu, ja jau visu laiku ir slikti, nu, tad ir slikti. Nu, kāda jēga, tad censties. Visu laiku vienalga būs slikti. Tāpēc tā intuīcija ir tāda, ka vienīgi tad, ja mēs izjūtam Dievu kā dzīvu realitāti, kuras attieksme pret mums ir labvēlīga un tomēr mainīga savās izpausmēs, atkarībā no tā, ko un kā mēs šobrīd daram, tikai tad attiecības ar Dievu patiešām liek cilvēkam augt un veidoties. Tad ticība nav līdzeklis kaut kā desošā stāvokļa attaisnošanai, bet tas ir ceļš uz reālām pārmaiņām. Un šo atziņu ir noderīgi ļoti dziļi un, es teiktu, ilgstoši pārdomāt. Kā īsti mēs Dievu jūtam? Un ko nozīmē sacīt, ka viņš ir dzīvs,
Nevis likums, kuru tu vari apiet un dažādi komentēt un beigās pagriezt otrādi, bet viņš ir dzīvs. Tu nevari viņu piemānīt. Par šīm lietām domājot, mēs varam atklāt ļoti daudzas Bībeles un arī savas dzīves noslēpumus. Sacīt, ka Dievs ir dzīvs, tas nozīmē tieši to arī teikt, ka dažādos dzīves posmos viņš cilvēkam atklājas dažādi. Jā, fundamentālā labvēlība pret cilvēku jau paliek nemainīga, bet tā nav tā labvēlība vai tāda labvēlība, kādu gaida mūsu egoistiskais prāts, ka, lai ko mēs darītu, Dievs vienmēr būs mierā. Lūk, jo viņš ir labvēlīgs pret mums, tādiem, kādi mēs esam. Nē. Dievs ir labvēlīgs tajā, ka viņš grib, lai mēs sasniedzam savas dzīves piepildījumu, lai mēs realizējam visu savu potenciālu. Un tāpēc viņa labvēlības izpausmes var visnotaļ atšķirties no brīža uz brīdi. Dažreiz šī labvēlība izpaužas kā nedalīts, tiešām nesaduļķots mierinājums, iedrošinājums, piedošana. Bet dažkārt tieši tā pati labvēlība izpaužas kā nepiekāpīga iebilšana tam, ko mēs šobrīd daram. Kā prasība atmest kādu muļķīgu izturēšanos, ar ko mēs sagandējam savu un citu dzīvi. Ja šīs Dieva izpausmes, tas, ko viņš mums saka, tas, kā mēs viņu izjūtam, ja tas nemainītos dzīves laikā, mūsu dzīves ātri pazaudētu kādu centru, kādu līdzsveru sajūtu. Lai bērns izaugtu par pilnvērtīgu cilvēku, vecāki cenšas viņam iemācīt šīs divas, it kā pirmā brīdī pretrunā esošās lietas. No vienas puses iemācīt, pareizāk sakot, iedot šo sajūtu, ka tu esi vērtīgs pats par sevi neatkarīgi no apstākļiem. Bet no otras puses iemācīt arī to, ka tavai rīcībai ir skaidrs sekas un rezultāti. Un gan šai žēlastībai ir jābūt tīrai, kur cilvēkam patiešām vismaz brīžiem jāsajūtas mīlētam pilnīgi bez nosacījumiem. Bet vienlaiks arī disciplīnai arī jābūt ļoti skaidrai, lai bērns zinātu, kur ir robežas. Ja tu rīkosies šādi, sekas būs vienas, ja citādi, tad arī rezultāti būs citi. Tikai tad, kad šīs divas lietas sastopas, cilvēks saprot, ka man ir vērts censties. Man ir vērts censties, tāpēc, ka es pats esmu vērtīgs, un to man dod šī mīlestības pieredze. Un otrs puses man ir vērts censties, tāpēc, ka es zinu, ka nav vienalga, ko es daru. Es zinu, ka es varu augt. Man ir skaidri, saprotami dzīves un attiecību principi. Tieši tāpēc, pilnvērtīgs cilvēks var izaugt tikai kontaktā ar dzīvu, ieinteresētu, labvēlīgu, ieinteresētu, bet ne vienpusīgu otra cilvēka klātbūt. Jo līdzsvaru palīdz iemācīties tikai tas, un tā ir vēl viena mistiska atziņa. Līdzsvaru tev var palīdzēt iemācīties noturēt tikai tāds, skolotājs, kurš arī pats spēja vajadzības gadījumā mazliet izkustēties no līdzsvara punkta. Savādi, vai ne? Ir jābūt iespējai tevi pabīdīt uz vienu vai uz otru pusi. Ja Dievs būtu absolūti nemainīgā veidā mums atklājies, viņš nevarētu mūs noturēt uz nemainīgas mīlestības un izaugsmas ceļa. Dievs atklājas mums mainīgā veidā, lai nemainīgi mūs vestu uz priekšu. Lūk, tieši tas ir bauslības un evaņģēlija noslēpums. Dievs ir labvēlīgs, bet atklājas viņš mums dažādi,
Viņa mīlestība ir nemainīga, bet reizēm tā parādās kā stingri novilktas robežas, bet reizēm kā beznosacījuma dāvana un piedošana. Un tikai tad, kad mēs varbūt gadiem ejot, kaut kā iemācamies arī paši šo līdzsvaru izjust un noturēt, tikai tad arī Dievs mums atklājas aizvien līdzsvarotākā veidā. Un te mēs nonākam atpakaļ pie mūsu šodienas pārdomu teksta. Jo pats evaņģēlijs mums saka, ka Jēzus stāstīja šo līdzību tiem, kas nav līdzsvarā. Proti tekstā sacīts tiem, kas par sevi bija augstās domās un ar nicināšanu skatījās uz citiem. Nav jau runa par to, ka viņi būtu sliktāki par citiem. Varbūt viņi arī objektīvi daudz ko savā dzīvē darīja labu. Un tomēr līdzsvars ir zudis. Te ir kāds cilvēks, kurš vairs neredz sevi tādu, kāds viņš patiesībā ir. Un tad Jēzus lieto ilustrāciju, lai atgrieztu atpakaļ cilvēku līdzsvaru punktā. Bet no otras puses arī šī līdzība satur sevī mierinājumu. Te ir gan bauslība, gan evaņģēlijs. Divi cilvēki lūdz Dievu. Viens ir pašpārliecināts un dzīvo mazliet ilūzijās par sevi, kā viņš ir labs, kā viņš ir sasniedzis pilnību. Viņš nāk pateikties Dievam par visu to labo, kas viņa dzīvē notiek. Līdzās viņam otrs cilvēks, kurš knapi spēja pacelt acis un nespēja tās pacelt uz debesīm. Abi lūdz Dievu. Abi tātad tuvojas tam, kas ir dzīvības avots. Un Jēzus mūs pārsteidz sacīdams, ka pašpārliecinātais savu mēķi nesasniedz. Viņš piedzīvo, ka Dievs nespēlē pēc viņa nosacījumiem. Viņam Dievs parādās kā tāds, kas iebilst viņa pašpārliecībai, liek pamosties sirdsapziņai, liek pēkšņi atkal savā dzīvē ieraudzīt daudz ko aplam. Bet tas otrs, nomāktais un izmisušais, piedzīvo Dievu kā tīru žēlastību, kas piedod un attaisno. Un tad mēs varētu pajautāt katrs sev, ka jūs dzirdējāt šo līdzību. Kā jūs, kā mēs katrs to dzirdējām? Ko mēs sadzirdējām? Vai tā lika mums sarauties un jautāt, vai tikai arī es neesmu tāds pašpārliecināts, ka nav tā, kā arī es esmu iegrimis ilūzijās, Varbūt man laiks pamosties, citādi nebūs labi. Ja varbūt jūs bijāt starp tiem cilvēkiem, kurus uzrunāja tieši šīs līdzības noslēgums, ka tur bija rakstīts arī par to otru cilvēku, ka tas muitnieks aizgāja mājās attaisnots. Un es sadzirdēju, ka arī man ir cerība, arī man ir iespēja. Tas, kā šī Jēzus līdzība mūs trāpa ir atkarīgs no mūsu situācijas. Un tas ir veids, kā Dieva gars caur Bībeles tekstu darbojas. Vienus tas sapurina, liek pamosties, citus mierina. Ļauj beidzot norimt. Būs labi. Un svarīgi šeit ir šis līdzsvars. Nevis nedzīvs, ka līdzsvars atkal kāds princips, bet dzīvs. Uz izaugsmu, uz patiesām garīgām pārmaiņām vērsts. Līdzsvars. Katru dienu Dievs uzrunā mani no jauna, katru dienu viņš uzrunā mani citādi, jo mainos es, un līdz ar to mainās arī tas, kādam ir jābūt manam nākošajam solim. Nekas nestāv uz vietas. Un paldies Dievam, ka viņš ir dzīvs un vada mani pa dzīvības ceļu. Tāpēc galvenais vēstījums ir šāds. Nebaidies no kontrastiem, šķietamām pretrunām, Bībelē vai savā dzīvē. Īstenībā dzīve un dzīvība vienmēr ir kontrastu pilna. Tikai mūsu sagudrotās teorijas ir absolūti kristāli skaidrs. Dzīvē viss notiek nemitīgā kustībā. Vērīgi klausies un saproti, ka Dievs runā dažādi, katrā dzīves brīdī mazliet citādi, un uzticies šai viņa kopējai labvēlībai. Saprot, ka šī labvēlība nav nedzīves princips, bet dzīve īstenība, tad
Tu nekad nesajauksi bauslību ar evaņģēliju, Dieva prasības ar Dieva dāvanām. Tu vienmēr zināsi, kāds ir nākamais solis. Ja tu būsi iestrēdzis un jūtīsies pārāk droši, tad nebrīnies, ka Dieva vārdi tevi izbiedēs un sapurinās, un tas ir tava paša labā. Ja tu esi izmiss un pārāk vājš, tad droši nāc pie Kristus un skaties tikai uz žēlstību un tikai uz piedošanu. Jo Dievs ir dzīvs. Viņš tevi redz. Viņš tev dod tieši tādu barību, kāda tev ir vajadzīga. Ļauj viņam sevi vadīt. Un tu redzēsi, ka no sākotnēji pilnīgi nesaprotamām pretrunām beigās izaugs kaut kas ļoti skaidrs, ļoti labs un ļoti svētīgs. Āmen.